gada aizsākām, šogad turpinām trešdienas rīta sēriju jautājumu un atbildes par Baha ziediem, Šisleri sāļiem. Mans vārds ir Laura Tidriķe, kā jau jūs to varat izlasīt, un es atbildu uz jūsu jautājumiem. Ar visu savu pieredzes bagāžu, ar savām zināšanām, tāpēc esiet čakli sūtiet savus jautājumus, lai varu uz tiem atbildēt. Un lai jūs varat gūt arī idejas, kā sev palīdzēt ar divām vienkāršām pašpalīdzības metodēm, ja tā varētu teikt, citreiz devē arī tautas medicīna, kas ir Baha ziedi un Šisleri sāļi. Un šodien pirmajā šī gada tiešsaistē mums ir trīs jautājumi, divi tādi plašāki, viens īsāks, viens ir par menopauzi, kas šajā dzīves laikā, periodā mums var palīdzēt. Otrs jautājums ir par vegetatīvo distoniju. Daudz cilvēku satikt, kas sen ir atmetuši ar roku un neko mēģina cīnīties, mēģina sadzīvot, bet īstenībā vēl ir varbūt kaut kas, ko var pamēģināt. Un trešā lieta vienkārši būs ļoti, ļoti īsa stāsts par jūtīgu sejas ādu. Nu, lūk, ķersimies klāt pirmai lietai par menopauzi. Šeit no Baha ziediem var ieteikt, noteikti varētu būt vairāki augi, bet ieteikšu tos, kas varētu būt derīgi visiem. Viens no tiem ir riekstkoks. Riekstkoks palīdz mums jebkād, kad nepieciešams adaptēties. Un šajā gadījumā menopauzē organismam nepieciešams adaptēties pie jaunās dzīves situācijas, kad dolnītes vairs nestrādā, kad hormoni darbojas citādāk, un tāpēc šī pāreja vai šis dzīves posms var notikt vieglāk. Atcerieties, tas būtu riekstkoks. Un otrs augs, kas tiešām bieži, cik es nācies attikt sievietes un konsultēt sievietes šajā dzīves posmā, tā ir žuldzālīte. Un žuldzālītei, tad katram augam ir dažādi arī, teiksim, pazīmes, kad viņš var palīdzēt, piem riekstkoks, tikko, ko es rādīju, palīdzēs arī bērniem, kas sāk bērndārs gaidu, skolas gaidu, bet tad, kad ir adaptācija. Savukārt žuldzālītes simptoms, pēc kā mēs zinām, žuldzālīte var palīdzēt, ir tad, ja mēs tā kā viļņo šūpojamies, kad garstāvoklis ir augšā un garstāvoklis ir lejā, un šķiet, ka mēs tur neko nevaram padarīt. Kas bieži ir menopauzē, bet dzirdēsiet arī atbildēs uz citām tēmām. Un vēl žuldzālīte būs palīdzīga tad, ja jūs teiktu, man ir karstuma viļņi. Te ir karsts, te ir augsts, te ir karsts, te ir atkal augsts. Vai svīšana, pēkšņā svīšana. Tātad žuldzālīte šajā dzīves posmā būs jums noderīgs palīgs. Tagad ķersimies pie Šisleri sāļiem, jo menopauze arī tiešām ļoti izteikti fizioloģisks process, un kas mums šeit var palīdzēt. Šeit būs vairākas augsti atšķaidītās minerālvielas, Šisleri sāļi, atšķiries, kuras jūs lietojat un kuras uzreiz, kā jūs ieliekat mutē, organisms spēja izmantot, jo organisms atpazīst tās, tās ir homogēnas vielas, organisms atpazīst, tās ir manas vielas, un es uzreiz, organisms es uzreiz var izmantot un aizsūtīt šūnās, aizsūtīt tajā organisma vietā, kur tās var tikt izmantotas. Un pirmā rinda ir vispār stāsts par hormoniem šajā dzīves posmā, tātad mainās hormonu darbība, un šajā gadījumā ir tātad trīs minerālvielas, kuras bieži vien, parādīšu arī Instagramā, ja, lai var redzēt, kuras bieži vien nevajag gaidīt menopauzi, bet jāskatās jau ātrāk. Lasīju, ka jau trīs gadus pirms aktīvās menopauzes pauzes izpausmēm, organisms jau sāk pārslēgties uz to, ka tam būs jādarbojas citādi. Un šeit kalcija fosfāts ir vispār tad pamat minerāla viela, kas palīdz hormonu darbībai un hormonu palīdz veidoties hormoniem. Un es mācos tagad Austrijā un tur saka, šo minerālu vielu jūs par daudz nevarat vienkārši lietot labāk vairāk nekā mazāk.
Dzirdēsiet ar to līdz pie pārējiem simptomiem, tātad šis pirmais ir vienkārši, kas palīdz hormonus nolīdzsvarot, jo šīs lai ir sāļi arī ir labi, labi ar to, ka palīdz mums vienmēr atgūt fizioloģisko līdzsvaru. Ja kaut kas darbojas pa daudz, tas sāk darboties līdzsvaroti, ja kaut kas darbojas pa mazai, tas sāk darboties līdzsvaroti. Tātad vienmēr atgriezties fizioloģiskā un mums labvēlīgajā centrā. Otra lieta, un numur 13 sacās ļoti, ļoti kalimars senikozu, un šeit uz burciņas ir rakstīts, latviski jums pateikšu ļoti, ļoti sarežģīts vārds, kalija meta arsenīts, saistīts ar arsēnu, arsēns, protams, ir, nu, ja ir vairāk 0,3 grami, tas ir indīgs, bet arī mūsu organismā šī minerāla viela ir, un tā ir ļoti, ļoti noderīga tieši menopauzes laikā, iedarbojas uz hipofīzi. Un pēdējā no minerālvielām, kas labvēlīgi iedarbojas uz hormonu līdzsvaru organismā, ir numur 25 visas sievietes, lūdzu lieciet aiz auš šo numuru, tas mums sievietēm ir ļoti svarīga minerālviela, viss, kas saistīts, es teikšu tā sarunvoda pa sieviešu līniju, viss, kas saistīts ar dzemdi, ar olnīcām, tas būs numur 25, tas ir zelts, vai es jums tagad pateikšu ļoti sarežģīto nosaukumu, ko jūs varat izlasīt arī mūsu mājaslapā, bet tas ir tulītās nātrija tetrahlorauāts, tik sarežģīts tas ir nosaukums. Tāpēc man patīk, ka šis ir savu praktiskai lietotājai, atcerieties numuru 25. Nu, tad šis būtu tāds pamatkomplekts, lai mūsu hormonu darbotos līdzsvaroti. Tas, ko bieži sievietes stāsta menopauzes laikā, ir karstuma viļņi, un šajā gadījumā no jau minētajām minerālu vielām patiesībā visas trīs jūs lietotu, plus viens no galvenajiem pie šī simptoma numur 7, kas jums pazīstams no citām rīta tiešaistēm, tas ir magniefosfāts, tas ir tiešām tāda sajūta par iekšējo karstumu, tad uz au, it kā šķiet visas degu, bet īstenmā, ja patausta vaigus, tie ir augsti un atkal tas karstums mazinās. Tātad pie iepriekš minētajām trīs minerālvielām numur 2, 13, 25 pievienojiet un čakli lietojiet numur 7. Tātad, jā, es atgādināšu vēl, ka tad esmu pieslēgusi čatošanās funkciju, jūs uzdodat savu jautājumu, tad es varu uz to arī atbildēt, un laik pa laikam es apstāšu un es atbildēšu šo jautājumiem. Nu, lūk, piemēram, šeit viens jautājums ir, kā sievietes var zināt, kad būs šis menopauzes laiks? To es nemāku pateikt. Es varētu pateikt, piemēram, kad sāk trūks šīs minerālvielas. Nu, piemēram, lai mums būtu arī interesanti, numur 13 nav jāgaida tiešām, kad sāksies, kad būs, tagad vismaz jāgaida stūri, kad nāks. Numur 13 šī minerālviela sāk trūkt, ja jūs uz lūpām papētiet sevi spogulī, jūs redzat tādas tieši uz lūpām, nevis zem vai virš lūpām, tieši uz lūpām ir rieviņas, jo smalkākas un dziļākas rieviņas, jo vairāk ir nepieciešama minerālvielu numur 13. Ja? Es jau sāku lietot, nākamreiz jau pastāstīšu, nākamreiz būs ļoti liela tēma, šoreiz nebija vietas, stāsts būs par mēnešu reizēm, stāsts būs ar par jaunām meitenēm un tā tālāk, tāpēc ej jums kāds jautājums par mēnešu reizēm lūdzu sūtīt šīs nedēļas laikā, lai var to visu sakopot un sastruktūriziet. Numur 13 derēs arī, vai būs vajadzīgs jaunām meitenēm, tāpēc vienkārši jāskatās un seja labākais, teiksim, veids, ja jo asins analīzes, atcerieties, asins analīzēs jums nenieka var neuzrādīties, bet ceļ jums pastāstīt šīs minerālvielas trūkst. Tātad numur 13 jūs jau skatīsieties, jau trūkst, varbūt nav ko gaidīt menopauzi, tiešām lietojiet numur 13 un iespējams, tad šī menopauze noritēs ļoti gludi. Savukārt numur 25, piemēram, ja, minerālvielām sākot no 13, kas ir papildīdzīgi, no 13 līdz 27, sejā ir tikai viena pazīme. Visiem pārējiem vismaz divas, trīs pazīmes sejā var būt. Ja. Numur 25 šajā vietā, man jūs ar mazliet varbūt redzat, šeit šajā vietā ir tāds balts laukums, tas var plēsties citreiz līdz pusdegunam, jo plašāks tas
baltais laukums, jo vairāk ir nepieciešama šī minerāla viela. Numur divi, piemēram, ir zem tāds balts vaska krāsiņa zem deguna, vaska krāsa uz ausīm, vaska krāsa zem uzacīm. To visu jūs, ja vēlēsieties, varēsiet drīz nākt pie mans arī mācīties. Un kas tur vēl tālāk? Sirdsklauves, par sirdsklauvēm. Jā, par sirdsklauvēm vienmēr arī ir jādomā. Tā. Pārslietos no vienu čatu uz otru, tā. Ja kad sāk lietot, tad atbildēji, vienkārši skatieties, sejā ir vajadzīgs, lietojiet, neko īpaši negaidiet. Bet katrā ziņā tad, tagad cits varbūt jūs atroties menopauzes vidū un šie simptomi ir, vienkārši tad ir jāķerās klāt un jālieto. Ja? Atcerieties ar šīs lersāņiem, palaikam atgādināšu, pārdozēt jūs nevarat, tāpēc es pavisam mierīgi jums varu dot savus ieteikumus, Un gulēt mierīgi, jo zinu, ka šis lersājs pārdozēt nevar jums nekas, nekādas plaknes nevar būt. Tā, tagad vēl par menopauzi ir, bet menopauze vēl nav, bet 49 gadi, brīžiem sirdsklauves. Tā, ar sirdsklauvēm ir jāskatās, tas var būt arī numur 2, bet tas var būt saistīts arī ar vairogdziedzeri, tāpēc tur vajadzētu paskatīties par vairogdziedzeri. Un vairogdziedzeri numuri mēs varam citreiz apskatīt, vairāk vairogdziedzeri būs 14 un 15. Bet lai tagad nepāriet savam noteiktajam laikam pāri, ja, par matu biezumu piefiksēju šo jautājumu un ielikšu kādā no nākajām tiešsaistēm, bet es gribētu turēties pie tām tēmām, kas šeit ir. Tātad karstuma viļņi 2.13, 25 un pievienojiet 7. Nākamā izteiktā lieta menopauzē, protams, ir sausas gļotādas. Šajā gadījumā par gļotādām jūs jau esat dzirdējuši numuru 8. Nātrija hlorīds ir vispār tiešām sausas gļotādas, citas pazīmes negribas dzert par daudz svīstu, līdz būs pie nākamās tēmas arī par svīšanu numuru 8. Tāpat numuru 13, ko es te tik daudz arī, par ko es tik daudz stāstu, ir stāsts par sausām gļotādām, īpaši menopauzē, tad nevis citiem sausā gļotādā, bet tieši menopauzē. Un vēl viens cipariņš, arī svarīga minerāviela, ko min sausu gļotādu gadījumā, kas var palīdzēt, tas ir cinks, no šis lersaļiem numuru 21. Un vēlreiz atgādināšu, ir cita atšķirība, jūs lietojat augsti koncentrētas minerālvielas, kas ir uzturu bagātinātāji vai augsti atšķēdīts minerālvielas, kas ir šis lersaļi. Tātad tas būtu par sausām gļotādām, par svīšanu. Šajā gadījumā tātad vēlreiz es jums rādu numuru 8, kas ir stāsts tātad ne tikai menopauzē, bet vispār stāsts par pastiprinātu svīšanu vai cilvēku, kas vispār nevar svīst. Vēlreiz stāsts būs par dzēršanu, bet menopauzē tieši par šo pēkšņo svīšanu. Numuru 8 un no rādītajiem numuriem vēl būs numuru 2, kalcija fosfāts pēkšņa svīšana un atkal jau kuro reizi, tāpēc ar numuru 13 būs viena no svarīgākajām minerālvielām menopauzes laikā. Nu, lūk tā. Jā, par sirdsklauvēm tad vēlreiz viens numuru 2 jau palīdzēs, jo numuru 2 arī saistīts kalcija fosfāts ar sirds spēju pumpēt asinis. Ja? Tā kā tas jau varbūt var palīdzēt. Palīdzēs arī atslābināties. Ja? Bet šajā gadījumā par sirdsklauvēm noteikti jāpaskatās vēl ir, kas notiek ar vairogdziedzeri. Ja? Labi, tas būtu par menopauzi, vai ne? Un tad mums ir otra lieta par veģetatīvo distoniju. Daudz, kā jau vēlreiz saku, ir samierinājušies un met mieru un citu vēl pasaka, tur neko nevar darīt. Personīga pieredze man nav tik tālu. Ceru, ka arī nebūs. Pieredze ir ar klientiem, pieredze ir ar tuviem cilvēkiem, kas tomēr šo veģetatīvo distoniju var. Teiksim tā, Edvards Baks, Baksie terapijas pamaticējs, teica tā, ja kaut kas ir izveidojis mūsu dzīves laikā, mēs to varam atkal varam atgriezt līdzsvarā. Ja, ja mēs ar to esam piedzimuši, tad ir mazliet grūtāk, ja, varam vienmēr visu kaut ko līdzsvarot, bet ja kaut kas dzīves laikā parādās, tad tomēr tas viss ir atgriezenisks. Tā viņš saka, tā kā jūs varat pārbaudīt.
Stāstā par veģetatīvo distoniju, protams, bieži vien priekšplānā tad no Baha ziediem ir stāsts par bailēm, un jūs pat varat arī aiziet tajā pirmdienas tiešsaistē, vēlreiz īsti pastāstīšu, kur ir stāstīts par visiem līdzekļiem bailēm, un pēc būtības gandrīz visi arī šajā gadījumā bieži ir, tātad vienkārši bail cilvēkiem, kas piedzīvojuši lēkmi, vienkārši dzīvo cilvēki ar bailēm, ka šī lēkma būs atkal, noteikti no bailēm, neobjektīvām bailēm ir nepieciešams atbrīvoties, ja? Jo bailes vēlreiz, teiksim, palielina kā lai labāk tagad pasaka, tātad bailes, jāsaka labāk, tā paralizē visu organizma darbību, jo vairāk baidāmies, jo lielāks ir bailes. Ja? Tātad pētiķmutība būtu numur viens, numur divi būtu saurozīte, ko jūs atpazīsiet pēc, šajā gadījumā pēc sirdsklauvēm, ja, roku svīšanas un paniskām bailēm. Cilvēki citēji stāsta, tad ja pamostas un viņiem ir nāves bailes nomirt, protams, pēc tam aiziet pie ārstiem un pārbaudu un īsti neko atrast nevar. Tātad saurozīt liecietājs augs ir otrs no augiem. Trešais augs, kur izpausme ir vienkārši iekšēji tāda vibrēšana, trīcēšana, kas saistīta arī kaut kādām nepamatotām bailēm, bet visu laiku kaut kas tiešām iekšā cilvēka rāda un stāsts laik trīc un draptā ir apse. Arī cieši saistīta ar veģetatīvo nervu sistēmu, un bieži vien arī plūme, gan to var dzirdēt ar Baha ziedus, vienmēr var, tad nepieciešamos Baha ziedus jūs var dzirdēt tajā, kā cilvēki stāsta, un tad viņi saka, es varētu sajūt prātā no tā visa, ja ļoti, ļoti liels priedis, jau kaut ko varētu izrīt, plūme atjauno tādu iekšēju mieru, noturību un turēšanos pie skaidrām domām. Bet tad es gribētu vēl pieminēt trīs augus, jo nav tā, ka veģetatīvā distonija izaug kā sēne pēc lietus, teiksim, pēkšņi nekā tur nav bijis, redziet, jo arī sēnei tur jābūt sporām, lai vispār izaugtu. Nav tā, ka visi cilvēki cieši no veģetatīvas distonijas. Un pirms tā sākas, vienmēr būtu vērts paskatīties gadus, pāris gadus, vairākas gadus savā dzīves stāstā uz atpakaļ, kas tur ir noticis. Un tā pamatlieta, par ko vienkārši jūs paskatieties, tas tagad nav tā obligāti jābūt, vienkārši paskatieties, vai tā nav, jo veģetatīvā distonija ķermeņa ziņa ir stāsts par to, ka mani nedzird, kur ir pazudis savienojums starp smadzenēm un ķermeni, un bieži vien šādus cilvēks, bieži tiešām tas no manas prakses, no maniem novērojumiem, cilvēkiem pazudis iekšējais līdzsvars, varētu teikt, viņi dzīvo tikai ar galvu. Viņi ir izdomājuši, viņiem dzīvē ar moto, viņi dzīvo ar galvu, kaut kā, jā, tātad izdomātu, un arvien mazāk dzird, ko stāsta ķermenis. Paskatieties, jo katrā ziņā, ja jūs atpazīsti sevi šo stāvokli, to būtu vērts līdzsvarot, lai vienkārši jūs atkal labāk dzirdētu savu ķermeni. Viens ir ozols. Ozols, ja paskatās tātad uz laika posmu pirms veģetatīvās distonijas, ozols ir cilvēks, kas strādā vienmēr pāri savu spēku robežām. Moto ir, ja es sāku, tad es izdarīšu. Latviešu valodā, protams, tagad ir tāds teiciens, protams, no krievlodas, bet čeres ņemā gu, nevaru, bet es darīšu, ja, tas tāds tautā iegājies teiciens, vai stiprā sieviete, ja tas ir par sievietēm, un es taču varu, kur ir griba, tur ir ceļš, tad visi šādi moto, un pēc tiem, saskaņā ar tiem es dzīvoju, un arvien mazāk dzirdu sevi, ka vajag atpūsties, ka vajag neko nedarīt, jo cilvēks, kas nonāca ozola stāvoklī, arī beigās saka, es arī īstenībā nemāku atpūsties. Tad ozols, un vispār šie trīs augi, ko es jums rādīšu, ir no grupas hroniskie stāvokļi, kas nozīmē, Edvards Baks, ar tie neesam mēs, esam izveidojuši sevi šādus, tāpēc šādu dzīves mustu, no šādu dzīves mustur mēs vispār varam atbrīvoties un arvien labāk dzirdēt sevi, kad ir vajadzīga atpūta, kad mēs varam deleģēt darbus citiem, kad mēs varam dzīvot vieglāk. Tā kā tas ir tāds tiešām viens, par ko ir vērts aizdomāties. Ja jūs sevī šo musturu
nelikvidēs, ieteikšu tā, veģetatīvā distonija klauvēs pie durīm ar vienu no jauna, jo tā ir ziņa, ieklausies ķermenī, ieklausies ķermenī. Otrs emocionālais stāvoklis, kurā cilvēki ir nonākuši pirms tam, tā kā bijuši gadiem, varbūt pirms tam ir avotu ūdeni stāvoklis, tie ir cilvēki, kas ir ļoti, ļoti prasīgi pret sevi. Vienmēr vajag 120 vai 200% paveikt, vienmēr visu vajag perfekti, un arī šie cilvēki nemēdz ieklausīties savā ķermenī, bet vairāk tajā izvirzītajās prasībās pret sevi. Kaut kur tas sasaucas ar ozolu, bet šī ir cenšas dzīvot ļoti pareizi dzīvi. Ozols strādā visu laiku, avot ūdens arī var strādāt neapšaubām, bet cenšas dzīvot ļoti, ļoti pareizi. To var redzēt gan pareizā ēšanā, gan tiešām varbūt 5 reizes nedēļā doties uz sporta klubu 6 reizes nedēļā. Arī tad, ja es jūtos slikti, varbūt arī tad, ja jūtos slikti, es eju augstā dušā, tad ļoti, ļoti stingrs pret sevi. Un tie cilvēki saka, piešiņ, jātur sevi grožos ir. Un tā ir viena pazīme, lai cik tas varbūt skaisti rezultātā izskatītos. Tā ir viena pazīme, kas stāsta iekšējais līdzsvars ir zudis un ir ļoti žēl par tā. Tāpēc šādiem cilvēkiem, un bieži vien, teiksim, šis augsts vēlreiz nav ārkārtīgi populārs, jo šie cilvēki uzskat, viņi dzīvo savu pareizāko, labāko dzīvi. Jā, Edvards Baks teica, katra slimība mums ir labdarīga, jo tā atgriež mūs uz mūsu pareizā ceļa. Varbūt tas ir stāsts par šiem cilvēkiem. Nu, labi. Un trešais, ko es jums gribu parādīt, ir vīnkoks. Vīnkoks ir ļoti, ļoti stingrs pret citiem. Vīnkoks prasa no citiem. Jābūt ūdens prasa ļoti daudz no sevis un visādas, kā lai pasaka, sekmes un panākumus un darbus, tad vīnkoks prasa no citiem. Ir ļoti stingrs un šajā stingrībā, ja, atkal vadoties tikai pēc tā, ka es zinu visu vislabāk, dariet, kā es lieku, mēs iegūsim pirmo vietu, mēs iegūsim labāko sasniegumu, atkal pazaudē pats saikni ar sevi. Un vēl tāds liels otrs aspekts vīnkokam ir tie cilvēki, kas devies jau par kontrolfrīkiem, viss ir jākontrolē, un teiksim, ja mēs atgriežamies pie pirmajiem augiem, ko es jums rādīju par bailēm, tad cilvēki, kas baidās, bieži atkal nākamais solis ir nonākt vīnkokam, negatīvajā stāvoklī, jo cilvēki, kas tieši no bailēm, viņiem šķiet, jo vairāk kontrolēšu, jo labāk jutīšos, un tas pilnīgi sanāk tāds aburtais loks, es baidos, kontrolēju, nevaru visu kontrolēt, bailes atkal rodas arvien vairāk un arvien vairāk, un beigās nav brīnums, ka nervi iet pa gaisu. Tagad no šisleres sāļiem, kas tad mums būtu, tad divas minerālvielas būs ieņems pirmo vietu. Pats svarīgākā minerālvīla cilvēkiem, kas ir sastapušies ar vegetatīvo distoniju, ir numur 5 – kālija fosfāts. Kālija fosfāts ir, teiksim, tā barības viela nerviem un muskuļiem. Un ja trūk šīs minerālvīlas, tad šeit šis ir vēl viens, kas var stāstīt par sirdsdarbību. Ja traucētu sirdsdarbību, šeit atgriežos pie jautājuma par sirdsklovēm, tas var būt gan numur 2, gan numur 5 var palīdzēt. Numur 5 vēl jūs varēsiet pamanīt arī, ka ir liels nogurums varbūt. Tad šī būs barības viela un iespējams kopā ar lecitīnu, ja, lai jūsu nervu sistēma darbotos maksimāli labi, kā tā spēja. Un otrs numurs, iespējams, jums liktu minēt un varētu jums sarunāties, jūs uzmināt, ir numurs 7 – magnija fosfāts, kas ir tiešām minerāli viela veģetatīvai nervu sistēmai. Un tad, ja jūs jūtat, ka nervi ir uzvilkti, atcerieties pamēģināt karsto septīnieku. Tātad apmēram 10 tabletes krūzē, neilgi pavārīt ūdeni, karstu lejiet virsū, tūlīt izšķīdis un cik var karstu dzeriet ar karotīti, ja? Jo šādi magnija fosfāts vislabāk iedarbojas, karstas lietots. Bet ikdienā jūs varat lietot arī vienkārši tabletes, tāpat ļaujot tām izšķīst mutē. Tātad numur 5 un numur 2. Ja jūs cieši no veģetatīvās distonijas un jūtat arī tiešām, ka jums enerģijas nav, paskatieties atpakaļ kādu no tiešais cītiem par nogurumu, atcerieties, ka jūs varat papildināt numuru 5 ar 3 un 8, kas ir spēka formula, kas ir pirmā formula, kas palīdz atjaunot enerģiju. Tālāk veģetatīvā nervu sistēma
var darboties ne tā, kā mēs to vēlētos, ja esam pārāk saspringināti. Un šajā gadījumā šodien vairāk kārtīgi jau rādīts, kalcija fosfāts numur 2 ir minerālviela, kas var palīdzēt atslābināties. Tad vēl tāds mazliet cits aspekts uz veģetatīvo distoniju, jo nervu vadīt spēju ietekmē arī pārāk skarps organisms. Un šajā gadījumā numur 11 būs ļoti svarīgs, kas ir silīcijas kābe. Un silīcijas kābe, tad viens tās uzdevums ir tiešām atjaunot nervu vadīt spēju. Otrs uzdevums, kas patīk, ja te ir daudz sīviešu, kas klausās, ir dēvētais skaistumkopšanas līdzeklis. Šis lai ir sāļu pasaulē, jo dod gan ādai struktūru, gan matiem struktūru, gan nagiem struktūru. Un čakli to lietojot, tagad es pavisam aizgāju citu tēmu, bet es zinu, ka jūs tas interesē, var izvairīties no pārlieku daudz grumbām vai bez grumbām. Tā kā numur 11, un tad es jums esmu stāstījis, ka numur 6 lieto kopā obligāti ar 10, tad šeit vēl viens obligāti, ja jūs īpaši pieaugušie bērniem, ne, bet īpaši pieaugušie, jūs lietojat numur 11, papildiniet to ar numur 9, jo numur 9 palīdz izvadīt skābes no organizma ārā. Tātad to bija numur 11 atbrīvos skābes no šūnām, un numur 9 palīdzēs tās izvadīt ārā. Ja, tātad iespējams, ka tie, kas cieši no veģetatīvās distonijas, arī šīs divas minerālvielas varētu palīdzēt. Un vienmēr atbilde, kā es saku vēlreiz mācos Austrijām, vienmēr saka, vienmēr atbilde, ko jums vajag, parādīs jūsu seja, ko jūs tur redzēsiet. Tā, un tad pēdējais jautājums pavisam izbijis, tās jautājums, vai 5 ziedu krēmu var lietot cilvēks, kam ir jūtīga sejas āda. 5 ziedu krēms, mūsu mājās tas ir galvenais krēmiņš, vienmēr, ja kas, pirmais mēģinām 5 ziedus, mēģinām, jo tad, ja 5 ziedi var palīdz ļoti ātri, jebkur, gan uz izsitumiem, gan uz tiešām pumpām, pēkšņām, nezinu, alerģiskām izpausmēm, un daudzas sieviečo izmanto arī kā tiešām sejas krēma. Sastāvs ir ļoti labs šo krēmu, pat drīkst ēst, tas nav nepieciešams ēst, bet es zinu, ka dzīvnieki ir iemīļojuši ēst, ja? Dzīvnieki ēd paši labprātīgi, kad viņi jūt, ka tas ir kaut kas labs. Tiešām daudz sievietes šo izmanto, atliek jums pamēģināt. Tad šis nav, ir vienkārši 5 ziedu krēms, un jums jāstāst, kā jūs to varat izmantot. Un es zinu, no semināriem cilvēki, kad smāc semināri, izmēģina to krēmu visu un saka, un ir tāda pilnīgi lifting, jā, tāda pat it kā savākoša un pacilājoša tāda pēc lifting procedūras, pat nezinu, kāds latviski būtu, ādu savākoša sajūta. Ja? Tāpēc varat izmēģināt noteikti 5 ziedu krēmu, bet mums ir otra produktu līnija, tad viena mums ir baha ziedi viss mums ir, un otrs mums ir tad augsts atšķēdītās minerālvielas ārīgai lietošanai, tas ir tas, ko mēs jums trīkstam piedāvāt, un no šīs līnijas ar augsts atšķēdītām minerālvielām, kas ir krēms, es saku ar jēgu, jo šajā krēmā augsts atšķēdītās minerālvielas sniedz ādai tās minerālvielas, lai āda spētu sakārtot pati sevi. Ja? Izvadītu skābes, atjaunotu mitrumu, tiešām ādai tās dažādās kārtas, gan elastība augšējā kārtā, gan apakšējā kārtā tauku, dziedzera darbību atjaunot. Un tiešām īpaši jūtīgai ādai vai cilvēkiem, kur izmantojuši dažādus sejas krēmus un vairs nespēja neko, panest tāda. Ir tiešām īpaši krēms repair saucās, sejas krēms repair. Ja jūs esat pie mums šeit kaut kur tuvumā, ienāciet, jūs varat pie mums visus produktus tiešām notestēt, paskatīties, vai jums patīk uzlikt uz ādas un paskatīties, ko āda par šo krēmu saka, ja jūs šeit esat.
Tā, par matu biežumu tātad iekļaušu nākamā reizē, pirms operācijas, kurāt lietot pirms operācijas laikā, lai nebaidītos. Jāskatās pilnīgi noteikti no augiem, ko es jums tikko minēju par bailēm, vai nu pērtiķmutīti, vai saurozīti, bieži vien tās ir tiešām bailes par dzīvību. Tāpēc pirms pēc operācijas parasti iesaka lietot 5 ziedus, tur ir saurozīti iekšā, bet ja tā operācija jau pēc kādu laiku lietojiet pērtiķmutīti, kas vairo paļāvību uz dzīvi. Tātad nākamreiz būs tiešām plaša tēma, viena tēma par mēnešu reizēm, kur jau ir jau man iesūtīti jautājumi gan par garstāvokli, gan par fizioloģiskām izpausmēm. Ir jautājums arī par miegu, bet es tā apskatījos, cik šī tēma ir plaša un tādā pusstundā iekļauties nevaru. Tāpēc esmu izveidojusi semināru. Jūs varat piedalīties gan tiešsaistē, gan nākt uz vietas klātienē. Būs 24. Janvārī. Ejiet mūsu mājaslapā. Mūsu mājaslapā, un ja jūs vēlaties, varat pieteikties šim semināram, kad par miegu būs, gan par to, kas ir laba guļvieta, gan kas var no Baha ziediem darīt gan bērniem, kādas izpausmes, kā mēs varam redzēt, ka tas augs vai tas augs, kas no šis ir sāļiem, un ko mēs varam lietot, un vēl dažas interesantas, iespējams, varbūt jums nedzirdētas metodas, kā vieglāk aizmigt. Nu, labi, un tad šeit paldies jums par daudziem jautājumiem. Vaigu apsārtumu kapilāro tīklojumu, to ir viegli atbildēt. Jebkurā no krēmiem, tad vēlreiz šeit apakšā ir tādi mazi cipariņi šeit, jūs varat redzēt, tā šeit jūs varat redzēt, parādīšu abās, nu, nevar redzēt, tad maz cipariņi. Ja numur 4 jums ir, numur 4 ir stāsts par... par asinsvadiem, ja, par kuperozi, tad jums vajag jebkuru krēmu, kur ir 4, jūs varat, protams, numur 4 atsevišķi lietot, kālijklorīds tas ir, jūs varat lietot Kaubeven krēmu, kas ir, gan rakstīts ir skaistām kājām, vēnām un tā tālāk, bet arī tieši kuperozai. Ja? Un iekšķīgi noteikti kapilāro tīklomu, jūs redzat kaut kur kuperozi, tad noteikti lietojiet numur 4 čakli iekšķīgi. Ja? Īpaši tad, ja jūs paskatāties savus acis un acis baltumā, iekšā ir jau kuperozi. Tas nozīmē, ka šis minerālvielas trūks daudz. Tā, pārējos jautājumus es šeit paturu, locītāju kaulu sistēmas uzlabošanai tulīt arī pierakstīšu, un pusstundai pagājusi, man prieks, ka jūs klausāties, man prieks, ka jūs satiek, un jūs sakāt, ka jums tas noder, un uz tikšanos pēc nedēļas, lai viss veiksmīgi. Atā!